Latvijas dzimšanas dienā ar skrējienu ieelpo Rēzekni, rekonstruētā atbrīvošanas aliet 3 km garumā tika atvērta transporta satiksmei. Pagaidām automašīnām nav atvēlētas visas joslas, jo pa tām pārvietojas gājēji, kamēr tiek ierīkoti trotuāri. Satiksme ir atvērts viss rekonstruējamais atbrīvošanas alejas posms, ir uzstādīti luksofori, pašlaik ir izdevies pieslēgt darba režīmā arī luksoforu krustojumā ar 18. Novembra ielu, tad notiek aktīvs darbs pie brugiešanas, mēs plānojam pēc iespējas vairāk šogad nobrugiet. Tieši ietves, lai nodrošinātu normālu gāju kustību pa atbrīvošanas alejām. Lēni gan iet, bet iet uz priekšu, iet, to var redzēt. Un prieks arī iet pa tagad pa atbrīvošanas alejām, ar autobusu braukt no Jaurās pa Dārzīlu un no Jaumokas. Projekta ietvaros jau ir veikta tilta pār Rēzeknes upi rekonstrukcija, paplašinātas braukšanas joslas un izveidotas autobusu pieturvietas, uzstādīti jauni luksofori ar skaņas signālu. Autovadītājs stāsta, ka tagad var drošāk braukt, jo nav vairs lielo bedru, kas agrāk bija uz pilsētas galvenās ielas. Tomēr rekonstrukcijas gaitā vēl ir daudz nepilnību, it sevišķi transporta kustības regulēšanā. Tagad jau braucam un priecājamies. Lūdzot, kāpēc šitā svetofora nav šitā krustumā, to gan es nezinu. Vajadzētu tā, tas ir tāds intensīvs krustojums. Es uzskatu, ka daudz no uzstādītajiem luksoforiem ir lieki. Es nesaprotu šo luksoforu funkcijas. Labāk būtu uzstādījuši šajā krustojumā Latgales un atbrīvošanas alejas. Šeit ir katastrofāli nepieciešams. Gājēji nevar pāriet un mašīnām ir grūti pārbraukt. Bet luksoforam, kas atrodas pie festivāla parka, funkcija varbūt ir, bet es to pagaidām nevaru saprast. Atbrīvošanas alejas rekonstrukcijas projektā ir ieviesis jauninājums. Pilsētā tagad būs LED ielu apgaismojuma laternas, kas ir samērā jauns veids. Gaismas diožu apgaismojums ir ievērojami spožāks ar krietni garāku kalpošanas laiku un galvenais – daudzkārt mazāku elektroenerģijas patēriņu salīdzinām ar parastajām spuldzēm. Uz doto brīdi lielākoties visi gaismekļi ir uzstādīti, gandrīz visi stabi ir uzstādīti un atbrīvošanas aleja ir apgaismota. Notiek darbs arī pie šķērsielu pieslēgšanas pie atbrīvošanas alejas apgaismojuma sistēmas. Eiropas Reģionāla attīstības fonda līdzfinansētais atbrīvošanas alejas rekonstrukcijas projekts vēl nav noslēdzies. Nākošā gada pavasarī tiks ieklāta pēdējā trešā asfalta kārta, kā arī notiks teritorijas labiekārtošanas un apzaļumošanas darbi.